Lai aicinātu Jūrmalu iepazīt arī rudenī, kurortu pilsētā aizsākta jauna tradīcija – Kauguru rudens svētki. Par godu Raiņa jubilejas gadam svētku programma sasaucas ar izcilā latviešu literāta dramaturģijas pērlēm. Jūrmalas kolektīvu muzikālie deju un teātra priekšnesumi saistījās ar spēlēju dancoju, aktivitātes un radošās darbnīcas bērniem vienoja zelta zirga luga, bet izglītojošās aktivitātes par Kauguru vēsturu un jūru, kā arī erudīcijas un sportiskie uzdevumi apvienojas programmā Pūtvējiņi. Visu dienas garumā cilvēki nāk un priecājās un piedalās daudz dažādās aktivitātes, kas ir vērts gan uz bērniem, gan uz pieaugušiem, ir gan sportiskās aktivitātes, gan erudīcijas un prāta, gan arī izklaides pasākumi, kā arī tirdziņš, amatnieki, mielasti un mūzika. Ar šo mēs arī aizsākam skaisto rudens atnākšanu Jūrmalā, kā arī visā Latvijā. Vērienīgās rudens svētku svinības risinājās Raiņa ielā, kas savulaik bija atpazīstama kā jūras iela, taču godināt izcilā dzejnieka piemiņu tai dots Raiņa vārds. Jo, kā liecina vēsture, tieši šo ielu Rainis un Aspazija bija iecienījuši kā iemīļotāko pastaigas vietu Kauguros. Raiņa iela ir vistiešākā saistība ar Rainu un ar Jūrmalu, tāpēc, kad Rainis ar Aspaziju šeit ir pavadījuši savu pirmo kopīgo vasaru, un šogad svinot abu dzejnieku lielo jubileju, Jūrmala sevi ir nodefinējusi par Raiņu Aspazijas pilsētu, un mums visa gada garumā ir dažādas norises, kas saistītas ar abu dzejnieku dižgaru klātbūtni Latvijas kultūras telpā. Raiņa darbi ir ļoti mūsdienīgi, filosofiski un saistoši, uzskata Kauguru jauniešu teātris Eksperiments, kas kustībā mīlas dzejas izrādē viņu un viņas iepazinis un izspēlējis literātu Raiņa un Aspazijas radīto dzeju. Patiesībā nemaz nav tik grūti, vismaz šī dzeja atnāca mums tā dabiski, uzrunāja mūs, un tad, kad sāka to lasīt, pirmā mirklī liekās, ka oj, Rainis sens, ļoti nopietnas, ja, bet viņš ir ļoti dzīves. Un ja runā par mīlestību, tad mēs visi to pazīstam, un tīpaši jaunieši. Un Rainī un Aspazijā tas viss ir, ko katrs izjūt, kad iemīlas. Kauguri kļūst arvien skaistāki, uzskata iedzīvotāji, un pauž gandarījumu gan par labiekārtotiem bērnu rotaļu laukumiem un sakopto vidi, gan svētku organizēšanu. Ļoti lieliski, lieli maliči, viss ir skaisti izdarīts, perfekti noorganizēts pasākums, pareizie cilvēki pareizajā vietā. Tagad Kauguros ir daudz labāki, tīpaši piemēroti tie ģimenei ar bērniem. Ir skaisti bērnu laukumi, daudz un kvalitatīvi. Protams, ka ir ļoti patīkami, ka pilsēta attīstās. Visvairāk patīk daba un svaigais gaiss. Ļoti priecājamies, ka šāds pasākums ir mums Kauguros un jau sen vajadzēja. Pirmkārt, mēs tā kā parādām citiem vietu, kur mēs dzīvojam, un ļoti daudziem ir tā, ka tad, kad uzzina, ka dzīvo Kauguros, tad liekas, kas tad tur Kauguros ir. Bet īstenībā mums ir šeit ļoti forši dzīvot, un mums ir savu kultūru. Kauguru rudens svētki Jūrmalā aizsākuši daudzveidīgu pasākumu programmu Labsajūtas rudens Jūrmalā. Līdz septembra beigām pilsētā norisināsies dzejas dienām veltīti pasākumi gan Aspazijas mājā un pie Raiņa priedēm, gan Kauguru kultūras namā un Jūrmalas kultūras centrā. Tāpat veselības nedēļas ietveros Jūrmala vēlreiz iezīmēs savu veselīgā dzīvesveida un plašo atpūtas iespēju piedāvājumu klāstu.